tik daudz, kas notiek. Un es domāju, ka tieši Rīgai mēs varētu šovakar nodziedāt kaut ko. Es domāju, Rīga 2 noteikti būs tāda vieta, ko mēs varētu nodziedāt. Pašu pirmo fantiņu, tikai nedaudz. Un tie, kas zina vārdus, dzied skaļi, un tie, kas nezina, tāpat dzied līdzi, dziedāsim visi. Gluži kā uz koru karu skatuves. Rīga dzimt, kas to Rīgu dimdināja. Ai, tralala, kas to Rīgu dimdināja. Ai, tralala, kas to Rīgu dimdināja. Nu, lūk, Rīga ir nedaudz iedimdināta. Cerams, ka Pēter vēlas vēl turās savā vietā. Bet vai jums nav jāsteidz? Šķiet, ka īsti. Jā, patiesībā man jums ir lūgums, es zinu no nama tēva, tas nav īsti pieklājīgi. Bet mans draugs Rozentāls, tas pats, kas kastaņas zīmēja, viņš katru gadu man sūdzās par to, ka visi atnāk pie maniem ciemos, pastaigājas, parunājas, un uz viņam neviens neuzrām. Tā kā, nu manis personīgs lūgums, uziet augšā līdz viņam, savādāk man atkal vakarā pie Brānvīņa pudeles būs ar viņu jāklausās šie stāsti, kā neviens viņu neapmeklē, ka nākamgad mēs mainīsimies ar dzīvokļiem, un es tos no sirds negribētu darīt. Ziniet, vispār es jums pat pusceļu parādīšu. Nāciet līdzi, droši šeit, tikai nepakūpējiet no kāpieni.